Vairāki desmit iedzīvotāji pulcējās Radža ūdenskrātuves Brodu peldvietā, lai atsaucoties Jēkabpils sporta centra aicinājumam, sakoptu teritoriju, kur jau iesākta peldvietas labiekārtošana. Varbūt daudzi redzējuši, kāda viņa izskatījās pirms tam un kāda tagad. Un ceram, ka viņa arī būs arvien skaistāka katru gadu. Ja. Darbi tātad ieplānoti, gribam vienu krastu notīrīt, ja, no gružiem attīrīt. Ja. Nu, un šeit, teiksim, ir izpļauts daudz zari, zāles un smiltis piekoriģēt. Var sakot, jau sīkumus izdarīt, sporta centrs un lielumu jau ir izdarījis. Ja. Un līdz ar to tagad tādi piekopšanas darbi, lai cilvēki var nāk atpūsties. Jēkabpils sporta centrs peldvietas teritorijā jau uzstādījis piknika vietu ar galdu, soliem un grilu, tāpat ierīkota autostāvvieta un volejbola laukums, kur tuvākajā laikā tiks uzstādīts arī volejbola tīkls. Ir izvietota tualete un atkritumu konteiners, plānots uzstādīt arī ģērbtuvi, pludmalē atvesti un izlīdzināti 400 kubikmetri smilšu. Talkas laikā iedzīvotāji attīrīja teritoriju no zariem un zāles, kā arī veica citus sakopšanas darbus. Es ļoti bieži esmu meža parkā, braucu riteni vai skrienu, un tad arī izlēmu piedalīties, jo man patīk sakopta tīra vide, un lai visiem būtu labi un skaisti. Daudzi talcinieki ikdienā nemaz neizmanto Brodu peldvietu atpūtai, bet pasākumā piedalījās tādēļ, ka vēlas sakoptu Radža ūdenskrātuves teritoriju. Un tā kā mēs piedalos treniņos, ko rīko sporta centrs Jēkabpils, tad arī bija uzaicinājusi visiem nakt atbalstīt arī talkā, ne tikai vingrot kopā. Tāpēc arī piekritu. Būs skaista pludmala, varēs nākt peldēties. Es gribētu arī aicināt cilvēkus tomēr pēc sevis neatstāt netīrumus un grūžus, jo pašiem būs patīkamāk atgriezties un baudīt, es domāju, Jēkabpils skaisto krātuvi. Jēkabpils sporta centrs Brodu peldvietu plāno ar katru gadu uzlabot, tādējādi nodrošinot labiekārtotu infrastruktūru ne tikai Jēkabpils zilā karoga peldvietā, bet arī citviet Radža ūdenskrātuves krastos. Sandra Paigļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.